2017. gada 9. jūlijs. Latvijas 3-3 izlase Nīderlandē triumfē Eiropas čempionātā. 11. oktobris. Izglītības un zinātnes ministrijas sporta departamentā tiek saņemts Edgara Šnepa parakstītas pieteikums naudas balvu saņemšanai. Pie apkalpojušā personāla tiek iekļauts treneris Jānis Āre un izlašu direktors Māris Jučmanis. Pirmā saruna bija jau, ja nemaldos, novembra beigas vai decembra sākums, kad man piezvanīja Edgars Šneps un ātri telefoniski uzskaitīja, kad būs tāda prēmija un kad viņu vajadzēs tā kā noziedot, atdot apakaļ caur noziedošanu tieši 3-3 basketbolam, jo tavs ieguldījums šajā tur bijis diezgan niecīgs un faktiski nekāds. Un līdz ar to tādējādi, nu, tā kā viņš gaida apakaļ un pats sarunā viņš minēja, kad varot atstāt tur kādus 3%, kas tā, nu, tā būtu tā normāla tajā gadījumā. 14. oktobris. Jučmanis dodas bērnu kopšanas atvaļinājumā. 22. decembris. Izglītības ministrija saņem maksājumu uzdevumu, ka LBS aizsūtījusi naudu katram no prēmējamo saraksta. Šobrīd pelnīti, tu vari pateikt roku liekot uz sirds, ka šī prēmija bija pelnīta. Jā, es uzskatu, ka es izdarīju visu nepieciešamo, lai komanda veiksmīgi nokomplektētos un veiksmīgi arī nostartētu. Vai jūs tādi jūtas un klausīt pelnīt šo prēmiju? Atjaunotā 9. janvāris. Šneps raksta Jučmanim lūgumu ieskaitīt ziedojumu un atsūta LBS rekvizītus. Pēc 10 dienām seko jautājums, kas ar ziedojumu? Jučmanis atbild, ka nekāda ziedojuma nebūs un ka nevēlas piedalīties šajā schēmā. Viņš uzskata, ka prēmiju pelnījis, tāpat kā algu par oktobri, ko neesot joprojām saņēmis. Es neesmu cilvēku ne šantažējis, ne draudējis, bet esmu daudzkārt runājis, sarakstījis un sūtījis īziņas. Tā kā līdz ar to ir tās īziņas, kas ir redzamas soc tīklos nopulcētas, tas ir, protams, manas rakstītas īziņas, bet tam nav nekāda sakara ne ar šantažu, ne ar draudiem. Un, attiecīgi, ja ir iesniegums privātajām kaut kādiem struktūram, lai viņas meklē, un jūs esat piekarināši ļoti smagu to birku, jā, tā kā mēdī, tā kā, nu, lai iestādes strādā, un es līdz tam neko vairāk nekomentēšu. 31. janvāris. Notiek LBS valdes sēde, par budžeta pārtēriņu valde netiek informēta. 20. februāris. Top vēstuli Mārim Jučmanim. Drīz vien finanšu direktors Grigaļavičs to nodod izlašu direktoram. Vēstulē nevēlāk kā līdz 5. martam tiek pieprasīts esošā pārtēriņa paskaidrojums. Tāpat tiek lūgts rakstiski darīt zinām to, kā var tikt atlīdzināti LBS nodarītie zaudējumi. Izlasot vēstules pēdējo teikumu par iespējumu vēršanos tiesā, Jučmanis nolēma vērsties korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. 9. marts Jučmanis vēršas knab, kas vēlāk pārsūta iesniegumu policijai. Basketbolā es ļoti ilgu laiku un nav noslēpums, ka basketbols šobrīd kā sporta veids un kā basketbola savienība cieši no šī skandāla. Kāpēc tavuprāt tam bija jāaiziet publiski un kāpēc es nevarēju palikt iekšēnē un viss atrisināts birojos? Tas tāpēc, kad es redzēju, kādi cilvēki ir iesaistīti un no kādiem cilvēkiem es saņemu arī konkrētas apsūdzības, tostarp gan no Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretāra un arī vēstuli, ko man iesniedz, to bija parakstījis LBS prezidents. Un tādējādi es saprotu, ka iespējams arī visa valde ir par to informēta un es gribēju meklēt tā kā taisnību. Vienu pusi uzskatu, kad ir taisnība vieniem, otru uzskatu, ka taisnība ir otriem. Ja? Par cik pamatotas ir visas šīs īziņas, visas šīs publikācijas, nu, mēs gaidām tomēr, ka to izvērtēs cilvēki, kam ir uzticēta, kuriem ir šī kompetence, nu, un attiecīgi, tad, lai valdu varētu lēmt. Katrā ziņā es vēlreiz saku, man nav kauns par vienu lietu, ko šeit darīs, un to daru ar interesi, prieku un patiku, un es Latvijas basketbola interesēs, līdz ar to pagaidām viss. 14. marts. Notiek LBS ārkārtas valdes sēde, atlaiž LBS finanšu direktoru Arvīdu Grigaļaviču. Jučmaņa Šnepa jautājums tiek pārcelts uz nākamo valdes sēdi 19. martā. Vai pašiem ir skaidrs viss skrupulos, kur ir radušies šie 53, vairāk nekā 53 tūkstoši pārtēriņi?
Man nav ne mazākās nojausmas, jo vēstulē tas netika, netika aprakstīts. Cik es zinu, ir nojazīmēta revīzijas komisija. Es ceru, ka tā arī parādīs, jo es kategoriski noliedzu tādu pārtēriņu, jo tajā brīdī, kamēr es biju vēl oficiāli 14. oktobrim, un arī vēlāk sazinā ar grāmatvedi, es vienreiz man netika piestādīts kāds pārtēriņš par kādu izlasi. Tad, kad 14. oktobris, kad devies bērnu kopšanas atvaļinājumā, var teikt, ka tu atstāji visu darbus 100% paveiktus, ejot dekrētu? Pēdējās atskaites es nodevu, ieskaitot datoru, īsi pirms Ziemassvētkiem, kas ir diezgan laicīgi, jo ir kaut kāds brīdis, kad ir jāapkopo visi rēķini, jāapkopo arī ceļazīmes, un tas ir diezgan liels darba apjoms. Tā ka īsi pirms Ziemassvētkiem tas viss tika nokārtots. Laika posmā no 16. līdz 19. martam aprunājos ar 20 dažādiem basketbola cilvēkiem. Treneriem, spēlētājiem, bijušajiem un esošajiem, LBS darbiniekiem un citiem. Viedokļi dažādi, respektējot aptaujāto cilvēku atklātību, tie paliks anonīmi. Pērien pilnījuši abi, gan Šneps, gan Jučmanis. Strādājot LBS basketbolam jābūt prioritātei nevis personīgajam ieguvumam vai biznesam, bet tieši žēl, ka šobrīd cieš pats basketbols. Pameklējiet vēl kādu sporta federāciju, kurā viens cilvēks atbild par tik daudz izlasēm. Šis skandāls ir sistēmas vaina. Runājot par Šnepu, krieviem ir labs teiciens – degrālsa. Vairākos LBS amatos pietrūks profesionālu cilvēku, nav viedokļa līderu. Jāmeklē autoritātes, bet man ir bail, ka pie esošās komandas daudz nemaz negrib strādāt. Arņa Vecvagara iecelšana izlases galvenā trenera amatā bija pēdējais signāls, ka steidzami nepieciešamas pārmaiņas. LBS, manuprāt, spēcīgākā no visām sporta organizācijām Latvijā, kas visvairāk dara savu sporta labā. Skandāls radies nabadzības dēļ. Šīm nesaskaņām nevajag vērst tik lielu uzmanību, jo basketbolā ir daudz lielākas problēmas. Vai Jučmanis ir pelnījis šo prēmiju? Domāju, ka nē. Aizbrauciet pie jauniešu treneriem un pajautājiet, vai viņi kādreiz ir nopelnījuši tādu naudu. Pazemība pret augstāk stāvošajiem, necieni pret padotajiem – tas nav normāls vadības stils. Uzskat, ka esošā komanda un sistēma strādā ļoti labi. Šīs abu cilvēku nesaskaņas radušās personīgo nesaskaņu dēļ. Paskatieties uz LBS valdi. Vai tiešām tur visiem patiesi rūp basketbols? Nē. Vajadzētu sākt ar ravēšanu. Politiķis un biznesmeni ārā, bijušies basketbols ciekšā, kā visās normālās valstīs. Pirms kāds grib gāst Šnepu, lai sākumā uztais pārdomāt programmu, esošās LBS vadības vienīgā problēma – komunikācijas trūkums. Jučmanim būtu jānokauns, cik reizes viņš nav piesakts, kad kaut ko nav izdarījis savas aizmāršības dēļ. Aizmirst pieteikt Latvijas izlases Eiropas čempionātam, tas ir jāmāk. Es skatos uz Kasparu Gorkšu un priecājos, kādam basketbolistam vajadzētu ņemt piemēru. Ģenerāla sekretāra darba stils man nepārsteidz. LBS vadībai gribētu atgādināt to, ko savulaik teica Rainis. Tāpat laikā mums visiem jāatceras, ka Šneps ir ļoti ietekmīga persona starptautiskajā basketbola vidē. Žēl, ka šo situāciju sācis izmantot Edgars Jaunups, kurš Jučmanu izmanto kā figūru esošās varas gāšanai. Vai Voins vispār saprata, kādu vēstuli viņš paraksta? Vai LBS vispār ir skaidrs, kurš patiesībā atbild par budžeta pārtēriņu? Ak, Edgar. Uzskat, ka šis ir rūpīgi plānots apvērsums. Neticu, kā iesaistītie nevarēja tikt galā bez šādas popularitātes. Jučmans iztērējis pārāk daudz, tas man nepārsteidz. 19. marts. No rīta valdes sēde, vēlāk padomes sēde un vakarā preses konference. Valde konstatējusi, ka budžeta pārtēriņš bijis izlašu vajadzībām, tāpēc par Jučmaņa finanšu uzraudzību vairs domstarpību nav. Valdis Voins valdes sēdē personīgi atvainojies par Jučmanim adresēto vēstuli, tāpat norādījis uz nepilnībām viņa darbā. Savukārt Edgaram Šnepam valde izteikusi rājienu. Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretāram tika norādīts uz nepareizu komunikāciju, kas rada problēmas basketbola tēlam un norādīja uz nepieciešamību uzlabot finanšu kontroli attiecībā uz viņam padoto darbinieku
finanšu pakalpojumu sniegšanu, rēķinu iesniegšanu un apmaksu. Savukārt LBS padome 23. aprīlī gaidīs jaunā finanšu direktora vārdu. Tāpat apspriedīs uzlabojums finanšu kontroles un arī komunikācijas jomā. Kamēr nav noslēgusies izmeklēšana, Šneps saraksti ar Jučmani pagaidām nekomentē. Taču viens ir skaidrs – Jučmanim no valsts piešķirtās prēmijas nebūs jāšķiris. Es iedomu, piegaidīt vispār no Jučmani? Vēlreiz lūdzu jautājumu, es tā... Es iedomu, tiek gaidīts? Nē, netiek gaidīts.